Čau visiem! Šodien mēs aicinām bērnus pagatavot vakariņas vai pusdienas vecākiem. Un šodien, cerams, kopā ar jums es vēlos pagatavot ļoti vienkāršu recepti, kuru jūs iespējams esat redzējuši Instagramā vai TikTokā, jo tā bija un vēl joprojām ir ļoti populāra recepte. Un tā ir ļoti vienkārša. Jums būs nepieciešams fetas sirs, ķiršu tomāti, nedaudz olīveļa, kādas garšvielas, garšaugi, ja jums ir, un makaroni. Un tad mēs sāksim ar to, ka ir jāuzkarsē cepeškrāsns 180 grādus karsta. Un tad visam vienkārši mums vajadzēja cepamo pannu, kurā mēs ieliekam fetas sieru viducī. Un ķiršu tomātus mēs liekam apkārt. Mēs pārlējam ar olīveļu. Un tad man ir rozmarīna zariņš. Es pārberam rozmarīnu, bet droši var izmantot arī kaltētās garšvielas. Un nedaudz arī svaigs baziliks. Pieliksim kādu lapiņu. Un tad šo mēs liekam cepeškrāsnī 180 grādos uz 20 minūtēm. Un tikmēr jūs varat uzvārīt savus mīļākos makaronus. Un vēl kā alternatīvi jūs nelietojat tieši miltus, var izvēlēties cita veida makaronus vai vegāno fetas sieru. Tad re, kur mums ir izcepies fetas sieras ar tomātiem, kur uzvārīt makaroni un jaucam kopā. To fetas sieru var tā nedaudz saspiest, lai viņš mīkstāks. Un kārtīgi samaisam. Sākam pievērt nedaudz mazāk makaronus, tad samaisīt un pievienot. Un tad ir kārtīgi krēmīgi pasta samaisīt, ja jums ir kādas zaļās lapiņas, var uzlikt pa virsu. Iemaisīt. Vienkāršā pasta ir gatava. Laiks likt uz šķīviem un kopīgi ēst vakariņas vai pusdienas. Labu apetīti!